Veiciniet savas kompānijas peļņu un jaunu klientu piesaisti ar video reklāmas palīdzību TV un digitālo mediju pasaulē. Lielākajai daļai cilvēku video materiāls paliek atmiņā spilgtāk nekā teksts vai bildi par produktu vai pakalpojumu. Video reklāma ir visefektīvākais veids, kā vēlamo ziņu varat nogādāt saviem potenciālajiem klientiem ātri, efektīvi un atmiņā paliekoši. Video palīdz pieņemt lēmumu par preces pakalpojumu iegādi.